Kapanī viltīgais plāns paredz, ka tālie viesi ceļa putekļus mazgās viņa perrakarī vai piekabes saunām. Un te tā ir parasta auto piekaba, pārsakta ar brezentu. Kur tad solītā pirts nodomāja? Priekškars krīt un izrādās, ka gandrīz viss pirtī nepieciešamais atrodas šajā kastē. Turpmākais jau ir tehnikas un pieredzes jautājums. 30 minūtes, un trailera pirts pirmo reizi ir gatava darbām tapanī ģimenes pagalmā. Vēl kāda stunda kurināšanas ar alkšņu malku un terve tuloā, jeb laipni lūgti iekš soumeni saunā. Piekabas pirts lielākā priekšrocība ir tā, ka to ērti var pieāķēt līdzi ceļojumos, ātri var salikt, ātri uzkurināt un tikpat ātri arī izjaukt. Vietas nav daudz, tomēr apbrīnojamā kārtā satilpstam iekšā veseli 4 gabali. Gars pirtī valda tāds patīkams svaigs un mitrs un arī nepārāk karsts. Bet tagad, dāmas un kungi, laipni lūdzam Pokinen ģimenes nākamajā pirtī. Sisu saunā, jeb mājas pirtī. Jā, šādu pirti jūs atradīsiet arī Latvijā. Bet Pokuneniem raksturīgs, ka gars tiek dūšīgi mests arī uz elektriskās krāsniņas. Pirts ir kā zeme. Pirts ir kā dievs. Tā ir kā, es teiktu, kā māte zeme. Un kur tad Dievs? Dievs ir visur. Telpā un garā. Un tad es šeit tā vienkārši paņemu šīs lāviņas savā dūmu saunā, apguļos un domāju. Un mans prāts tad ņem un vienkārši lido. Un te arī viss saslēdzas. Tapanī mums atklāja to, kas ir zināms jau no latviešu mitoloģijas, un vēl salīdzinoši nesen tika izmantots kā viens no pirts apzīmējumiem – baznīca. Pirts – vieta, kur būt vienatnē ar savām domām, vieta, kur ļaut prātam aizceļot tālu pagātnē vai nākotnē, un iespējams pat dod iespēju sajust sevi senču garaspēku un skaidrāk saredzēt nākotnes vīzijas. Ir 6 no rīta. Sālītajam lasim pieaug gājas, un viņš nokļūst uz lāvas Pokinen ģimenes dūmpirtīm. Līdzīgi kā letiņiem, arī somiem ir sava dāru pirts, kas lieta noder zivs un gaļas žāvēšanai. Lasis šodien pērsies kādas 3 stundas, un tikai tad uz trešās Pokinen pirts lāvas kāpsim arī mēs. Very soft. Ļoti mīksts. Very good. Ļoti labs. And soft. Maiks. And smoky. Jā, nedaudz tāds kūpināts. Un pavisam nedaudz sāls. Nav daudz sāls. Labā ziņa ir tā, ka tapanī kūpinātais lasis smaržoja pēc pirts, nevis pirts pēc laša. Dūmsauna atrodas Pokinen ģimenes pagalmā, tā ka pa lodziņu labi redzama jūra. Gars tajā bija karstāks un nutrīgāks nekā piekabas un mājas saunās. Pārsteidzošais ir tas, ka somi ar slotām pērs tikai vasarā un izmanto vienīgi bērza slotiņas. Gaisa temperatūra joprojām ir nedaudz virs nulles, taču vietējais zvejnieki apgalvo, ka ledus jūrā ir gana biess. Pokinen ģimene uz atvadām šodien kurinās savu 4. Pirti, to pašu lielāko. Pirms tam dodamies pārbaudīt, kāda tad ir ledus kvalitāte Botnijas līcī un ko labu tur varētu pasākt. Go!
jau noskaidrojām, tad Somi ziemā nemēdz pērties ar slotām. Pateicoties latviešu grupas spiedienam, cauri sarežģītajai Somijas blata sistēmai, nebez pūlēm, tomēr izdodas izdabūt vienu labi kaltētu bērza slotiņu. Andris, Marta un mirkli vēlāk arī Miks ar baudu apstrādā viens otru vasaras mājas saunā. Iespējams, ka tieši pateicoties vienīgajai slotiņai, kadiķzaram un tapanī samestajam garam, sajūtas ir vienreizējas. Tieši Pokinen dimens pēdējā pirts mums sniedz viss spilgtākās emocijas. Vieglu garu, jeb kā saka tapanī, luilo lisa! This is a finish song. Saunaan, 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 suomalaiset, löylyä lissää, löylyä lissää, löylyä lissää kiukaaseen. Eihän tämä tunnu missään, täytyy heittää lissää, löylyä lissää, löylyä lissää, löylyä lissää kiukaaseen. Eihän tämä tunnu missään, täytyy heittää lissää, löylyä lissää, löylyä lissää, löylyä lissää kiukaaseen. Bravo! Turcija ir veidojusies vietā, kur ilgs gadsimts pastāvēja varenā Osmaņu impērija. 1453. Gadā ar Konstantinopolis jeb tagadējās Stambulas iekarošanu Osmaņi nostiprinājās Vidusjūras reģionā un pasludināja sevi par kādreizējo Bizantijas un Romas impēriju kultūras tradīciju mantiniekiem. Osmaņi ir musulmaņi, un tā kā mazgāšanās un tīrība ir neatņemama islāma ticības sastāvdaļa, uzreiz pēc pilsētas iekarošanas tajā sākās varens pirts būvniecības bums. Sākotnēji, pirts tika būvēta kā viena no mošejas kompleksa sastāvdaļām, tomēr drīz kļuva par patstāvīgi funkcionējošu iestādi. Stambulu mūs ieinteresēja tāpēc, ka līdz 18. Gadsimtam Osmaņi te uzsēla 300 pirtis, no kurām viena daļa turpina darboties vēl šobaldien. Mūsu pētījumu sekmīgo norisi veicināja divi turki, divi pirts entuziasti, kas ir iegādājušies pussabrukušu Stambulas pirti un grib to restaurēt. Mūsu draugi Ergins un Javus ir nolēmuši, ka viņu pirts jeb hamams, atzims tehniski modernizēts, toties atjaunojot vēsturiskās tradīcijas, respektīvi uzsvar liekot uz pirts apmeklētāju savstarpējo komunikāciju. Kā tad darbojas turku pirts? Lai hamams sasniegtu nepieciešamo temperatūru, 25 dienas no vietas tas jākurina ar malku vai dabas gāzi. Rezultāts ir līdz 40 grādiem uzkarsēta trīs stāvu marmora pils, plašām telpām un vareniem griestiem. Šo sarežģīto misiju palīdz izpildīt no seno romiešu termām pārmantotā hipokausta apsildīšanas sistēma. Proti, zem pirts grīdas atrodas dūmu galerijas, kas krustojoties viena ar otru, veido smalku apsildes tīklu, kā rezultātā pirts marmora grīda un sienas tiek vienmērīgi uzsildītas. Turku hamams sastāv no trim pamattelpām, priekšnamā jeb kamegah, atrodas ģērbtuves. Tur var dzert tēju un tērzēt ar citiem apmeklētājiem. Vēsajā telpā jeb iliklik. Temperatūra parasti nepārsniec 25 grādus, un te ķermenis tiek pieredināts galvenajai pirts daļai, karstajai telpai vai turku valodā sičaklik. Tur temperatūra jau sasniedz 30 līdz 40 grādus. Kurtuve jeb kulhan parasti atrodas zem karstās telpas un ir viena no apsildīšanas sistēmas galvenajām sastāvdaļām.